Re, viss ēters ir te! Jelgavas Spīdoles valsts ģimnāzijā ir tradīcija skolas vārda dienas nedēļā ciemos aicināt cilvēkus, kas ar mērķtiecīgu darbu sasnieguši augstus rezultātus. Un šoreiz skolēns iedvesmoja sporta stunda, kuru vadīja pasaules boksa zvaigzne Maira Spriedis. Ar skaļām ovācijām Jelgavas Spīdoles valsts ģimnāzijas 9. un 12. Klašu audzēkņi šodien sagaidīja sporta stundas īpašo skolotāju Latvijas labāko bokseri Maira Briedi. Spīdoliešiem esot tradīcija savas skolas vārda dienas nedēļā organizēt tikšanos ar cilvēkiem, kuri pierādījuši, ka ar mērķtiecību un darbu var sasniegt daudz. Tāpēc arī skolas sporta skolotāji nemaz nejūtoties sarūktināti, ka šoreiz atstāti otrā plānā. Šīs tikšanās mērķis ir domāts tā, lai motivētu šos te bērnus, ja, kad no mūsu mazās Latvijas var arī sasniegt milzīgus mērķus ar savu mērķtiecīgo darbu, ar neatlaidību, nu, kad viss ir iespējams. Īsti pastāstīs par sevi un sportisko gaitu sākumu, slavenais bokseris skolēnus ievirza fiziskajās aktivitātēs, kas sot boksa pamatā un vērsts uz koordināciju. Liekas, kad jā, mēs mākam ir basketbolu, futbolu, bet kad mēs liekam kaut ko kopā priekš boksa, priekš koordinācijas, pašus pamatus, saprot, ka tomēr mums vēl tā kā maziem bērniem jāmācās staigāt ir. Neparastās sporta stundas laikā viena no 12. Klases puišiem Maira Spriedis izvēlējās par savu partneri vingrojumu demonstrēšanai. Ir ļoti liels satraukums, ir īpaši, kad nāk sitien no viņa puses, nevar sagaidīt neko, un man īstenībā ļoti patika. Tas ir ļoti tāda neierastā pieredze, ko es iegūs, un es ceru, ka arī nākotnē man būs tāda iespēja vēlreiz satikt tieši šķi Māri Briedi. Spīdoles valsts ģimnāzija ierasti vairāk asociējas ar valodu apguvi un ekonomiku. Tomēr daudz audzēkņi nodarbojas arī ar sportu, un šī tikšanās esot likusi vairāk noticēt sev. Un es no sākuma neticēju, kad atbrauks Maira Briedis, bet tā kā es jau esmu gājusi boksā neilgu laiku, tas pat, nu, bija patīkami atsvaidzināt jau esošās zināšanas un izkustēties tādā ikdienas rutīnā. Kaut kas jauns. Es pats nenodarbojos ar boksu, tāpēc bija ļoti interesanti uzzināt. Viņš arī daudz ko nostāstīja no savas dzīves. Jā. Ko paņemt, nu tā teikt, priekš sevis no šīs stundas? Jā, varbūt, jā. Es maz ko zinu par boksu. Jūs boksu? Ar ko tu nodarbojies? Ar džudo. Viņš arī par to, nu, ka izstāstīja to savu, nu, dzīves stāstu, kā viņš vispār nonāca pie boksa. Tas arī tā ļoti, nu, uzmundrinoši arī. Sporta stunda noslēdzas ar kopīgo fotografēšanos, kas liks atcerēties nevien kopīgo nodarbību ar boksa zvaigzni, bet arī viņa teikto, ka ik viens cilvēks ir talantīgs. Vienīgais, mēs līdz galam neesam sapratuši, vēl cilvēki paši neapzinās, kas mēs esam un cik mēs varam būt izglītoti un cik spēcīgi un cik talantīgi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.